Kreisās opozīcijas deputāts Nikolais Kabānovs, parakstoties par grozījumiem satversmē, kas paredz krievu valodai piešķirt otras valsts valodas statusu, ir pārkāpis deputāta zvērestu un pelnījis sodu. Deputāts uzskata, ka rīkojies savu vēlētāju interešu aizstāvībai. Turpretī Saeimas ētikas komisijas deputāti ir pārliecināti, ka Kabānovs rīkojies neētiski. Turpina Madara Līcīte. Iespējams, Nikolai Kabānova rīcība nebūtu nākusi gaismā, ja deputāts par to nebūtu rakstījis kādā no laikrakstiem. Šodien uz Saeimas mandātu un ētikas komisijas sēdi deputāts ieradies, iepriekš sagatavojies un nolasa savas rīcības motīvus. Man bija morāls tiesības šādu pozīciju paust, un es esmu gatavs par šo rīcību atbildēt to cilvēku priekšā, kuriem es devu deputāta zvērestu, tātad Latvijas tautai. Deputāti nevar būt tie, kas mani šajā gadījumā tiesā. Kabānovu rosināja sodīt Nacionālās apvienības deputāti par deputāta zvērestu pārkāpšanu. Es personīgi teiktu, varbūt tautas valodā, ka Kabānovu kungs būtu pelnījis žagars par šādu rīcību. Arī pārējie komisijas deputāti, izņemot tās priekšsēdētāju Vitāliju Orlovu, paudu pārliecību, ka Kabānovs ir pelnījis sodu. Tā ir valsts kamatu apzināta graušana, cita vārda man nav. Balsojumā par augstākā soda mēru piemērošanu, kāds vien ir iespējams Saeimas deputātam, izteikt rakstveida brīdinājumu, paziņot par to Saeimas sēdē un publicēt komisijas lēmumu laikrakstā Latvijas Vēstnesis, nobalsoja visi komisijas deputāti, izņemot tās vadītāju, kurš balsojumā nepiedalījās. Savukārt Kabānovs visu sēdē notiekošo cītīgi pierakstīja. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Un piebildīšu, ka brīdinājums ir nepārprotams norādījums par neētisku rīcību, taču nekāds cits soda veids par to nav paredzēts. Arī brīdinājums skaits vienam deputātam Saeimas kārtības rullī nav noteikts.